Kā liecina dabas aizsardzības pārvaldes dati, liela daļa privāto meža īpašnieku būtu ar mieru saimniekot dabai draudzīgāk, ja tam būtu pieejams konsultatīvs un finansiāls atbalsts. Nu šāda iespēja rasta pirmo reizi Latvijā iztenojot programmu Dzīvais mežs. Mežs vairs nav saimnieks pats sev. Bet tagad kāds meža gabaliņš pieder kādam zemes saimniekam, kas apsaina līdz ar to meža liktenis ir īpašnieku rokās. Tas, kāds mežs nākotnē būs atkarīgs tad no meža īpašnieku darbībām. Meža īpašniekam piesakoties ar viņu tiek noslēgts līgums par dabai draudzīgu meža apsaimniekošanu uz 4 gadiem. Programmā pieejamas 3 apakšprogrammas – biotopu saglabāšana, biotopu veidošana un dabai draudzīga meža saimniecība. Atkarībā no apakšprogrammas īpašniekam dažādi uzdevumi, piemēram, Eiropas Savienības biotopu saglabāšana paredzēts ir bez saimnieciskās darbības iejaukšanās. Savukārt apakšprogramma, kurā ir dabai draudzīga meža saimniecība, paredzēts veikt meža saimniecisko darbību ar dabai draudzīgām metodēm, dabiskos procesus imitējošām metodēm. Viens no projekta dalībniekiem ir Jānis Zaharko. Viņš pieteicis ģimenes īpašumā esošu mežu, kurā atklāti vairāki nozīmīgi biotopi un ko kā pats stāsta, uztver par savu miera vietu un vēlas to tādu atstāt arī turpmāk. Es zinu, ka es tur noteikti nekad arī neiešu iekšā un ka tīri no saimnieciskā viedokļa tā kā neskartā vieta, viņa varētu arī palikt. Un man ir interesanti tādā projektā varbūt piedalīties pašam, pastīties, kāda vieta izskatīsies pēc tiem 4 gadiem, ja tur tiešām neaiztiks vai nedarīs vai saudzīgi darīs. Labprāt, es arī šīs konsultācijas uzklausīšu un ieteikums, kā kurā vietā rīkoties un ko darīt. Un tā kā saņemt vēl kaut kādu finansējumu par to. Šobrīd jau programmai pieteicies vasaru ilgnī īpašnieku, vairāk 10 hektāru. Meža audži ir pieteikts, bet kapacitāte vēl ir liela un gaidam vēl. Ja ir daudz mežu, var kādu daļu arī šādā veidā mēģināt apsaimniekot. Nevienmēr visur jāiet ir iekšā ar zāģi vai harvesteriem. Jāpiebilst, ka pieteikties brīvprātīgajiem līgumiem iespējams līdz šī gada 31. oktobrim. Ramons Zariņāvis, Cāzars, RET TV.